Re, viss ēters ir te! Darbs tā ir mīlestība, kas kļuvusi redzama. Tā var teikt par visiem šā gada augstāko valsts apbalvojumu saņēmējiem. Viņu vidū ir pedagogi, tautsaimnieki, mākslinieki, glābēji, ārsti. Viņus visus vieno ne tikai šodien saņemtie apbalvojumi, bet arī tas, ka darbs un mūžs veltīts, lai Latvija būtu labāka. Turpina Madara Līcīte. Rīgas pils svētku zālē pasniedzot valsts augstākos apbalvojumus, visas Latvijas vārdā šogad paldies tika teikts nepilnam 100 cilvēku, kuri ar savu devumu veicinājuši valsts attīstību un nesaši pasaulē tās vārdu. Savā uzrunā valsts prezidents Egils Levits uzsvēra, ir būtiski katru gadu valsts svētkos pateikties un lepoties ar cilvēkiem, kur paveiktais ir devums stipras Latvijas nākotnē. Šie sasniegumi kopumā stiprina Latvijas valsti, tie padara dzīvi labāku, veidotās mirdzumu un starptautisko reputāciju. Ar īpašām ovācijām saņemot ministra ordeni, tika sveikta Latvijas brīvības cīnītāja Lidija Roņina Lasmane. Un ieejot nākošajā simtgadē, es vēlu mīļajai mūsu mātei uzplauku un mums visiem labu dzīvi, lai mums izdodas. Paldies jums! Par trīs zvaigžņu ordeņu lielvirsniec šodien tika iecelti valsts kontrolieri Elita Krūmiņa, un jūs ar kaut kā atzinību, ir viņas vadītājs iestādes darba novērtējums. Mūsu audita iestāde, kā iestāde, tika dibināta tikai dažus gadus pēc tam, kad tika izveidota Latvijas valsts, un arī mēs esam auguši un attīstījušies. Un ja šobrīd audita iestāde ir moderna institūcija, kas bauda no augšas sabiedrības uzticības līmeni valstī, un esam starptautiski augšas novērtēti, es domāju, tas ir tāds liels solis, kas ir pasparts. Vairākiem ordeņu kavalieriem pēc augsta apbalvojuma saņemšanas acīs prieka asaras. Emocionāls ļoti liels pārdzīvojums. Vispirms es neticēju. Diezgan ilgi es vēl neticēju. Man šķiet, ka tas ir kaut kāda, varbūt, kā šodien saka, fake news. Un, jā, no tā. Un tad man tagad sāka birtā apsveikuma izziņās no augststāvošam amatpersonām. Tad es sāku saprast, ka tas laikam patiešām ir nopietni. Pirmā sajūta, otrā sajūta. Es joprojām jūtos, ka neesmu cienīts kaut ko tādu saņemt, kā es jūtos, ka es drīzāk esmu saņemt to drīzāk avansā. Šogad ceremonija ordeņus saņēma vairāk vēsturnieku. Par atzinības pusi komandieru kļuva vēsturnieks Valters Ščerbinskis. Saules mūž Latvijai un neatkarīgi no tā, vai mēs saņemam vai nesaņemam apbalvojumus. Latvija mums ir apbalvojums. Par atzinības krusta kavalieri kļuvus arī ilgadējā motosportista, motosporta trenera un veterāna Zenta Rešetnika. Viņai valsts prezidents izteica kādu īpašu lūgumu. Es labprāt pavizinātos ar jums. Paldies. Izpildīt to lūgumu es vienmēr gatavu. Līdz ar apbalvojumiem to saņēmējiem līdz dosies arī prezidenta vārdi, ka ikvienā laikā liela nozīme ir cilvēku drosmei, pārliecībai un uzticībai Latvijai. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.